Lielvārdē vairāk kā 10 gadus dzīvo Anna Drafena. Tā ir neliela daļa no viņas dzīves. Dzimusi Kurzemes pusē, darba gadus pavadījusi Talsu novada kalna mājās. Janvārī Annai apritēja 100 gadu. Par to, kas ļāvis tik garu mūžu nodzīvot, abas ar meitu Ilzi ir vienis prātis. Dziesma, darba tikums, savas zemes un cilvēku mīlestība. Kā koks to mājāk sagaidīs, negaidīs. Dievot dzīmu, tiedot augu, dziedot mūžu nodzīvoj, dziedot tiesi dvēselīte, Dieva daļā dvēselīte, Dieva dēlā bērziņā, kas var mani aizdziedāti, kas var mani aizrunāt. Es jau biju to ļautiņu, to ļautiņu, runātājā dziedātāj. Dziedot dzimu, dziedot augu, dziedot mūžu nocīvoj. Nu tā, tā ir tā, tā ir tā, tā dziesma, kas ir ļoti bieži skanējusi. Tā, jā, jā, tā ir visu. Tā ir tā dziesma, kas mums ir palīdzējusi un izdzīvot, jā. Dziedot dzimu, tā ir bērnība, jā. Dziedot augu, tā ir jaunība, un dziedot mūžu nodzīvoju, tie jau ir Sibīrijas gadi, tie ir atpakaļ ceļš māju pa dzimtajā, nevis dzimtajā, bet jau ieprecētā vietā, kur arī viss mūžs ir nostrādāts un nodzīvots. Un šī dziesma jau arī ir palīdzējusi, tā teikt, visās ļoti lielās bēdās. Jā. Divi brāļi man ir miruši no Sibīrijas laikiem. Un protams, arī tēvs ilgi nedzīvoja un aizgāja viņa saulē. Nu, bet dziesma ne tik vien šī, protams, mamma ir dziedājusi, es nezinu, man liekas, ka viņa arī jau dziedāja tad, kad es piedzimu. Es viņu vispār citādi neatceros, patiešām es viņu citādāk neatceros, kad dziedam. Tev brīvā Latvijā, kā sauli uzlēcošu, sirds tevi sveicinā, tu pērle izmirusi no dzelmju pusnaktī, kā pērdi tevi dārgu mēs sirdi glābāsim, mēs podrināsim tevi par zvaigzni spožāku, lai tautu dižā kroni tu mirdzat, mirdzētu. Un, kad es no mazotnes man liku, es tā lielākā biju, un no mazotnes man bija jāstrādās. Nu, un tad ir skolas gadi. Skolas gadis jau. Un tā šī skola viņai kļūst par gaismas pili jā, visu kas, mūžu. Visam mūžam. Jā.
skolotāji. Atnāca jau un skolotāji. Un jau no pirmās dienas mums draudzība sākās. Visi kārtībā, jā. Ar skolotāju ir ļoti, ļoti labas attiecības. Tieši, pat tiešām mūža garumā. Visi mūža garumā. Un tagad vēl ar viņas garu. Jā, viņas, viņa, tātad mamma pabeidz pamatskolu, pirmās četras klases, tanī laikā vairāk klašu nav. Jā. Un pūņu. Pūņas tas ir Tals un Novads. Valdgals pagasts, pūņas. Nu, lūk, un tātad skolā, skolu pabeidzot, viņa neilgi vēl pastrādā tēva saimniecībā, un pēc tam jau skolotāji aicina viņu pie sevis. Skolotājiem ir liela saimniecība, kur tad mamma patiešām iemācās visu veikt un darīt, jo skolotāja ir aizņemta sabiedriskajā darbā. Vārda pilnā nozīmē. Skolotājai maksā algu tikai par stundām, bet sabiedriskais darbs tas ir goda lieta. Lūk, un no šiem darbīgajiem, jaukajiem skolotājiem mēs viņu darba augļi vēl redzam šodien ir. Jo šis pagasts tiešām, nu, man šķiet, ka šie cilvēki ir citādāki nekā visapkārt viņi mums ir. Viņi ir daudz gaišāki, atvērtāki, labestīgāki, tādi sabiedriski arī. Un šajā, tātad šajā pagastā izauga arī mammas, visas pārējās māsas. Un viņas tiešām šī dzimta ir, es varētu teikt, visaktīvākā, jo skatoties fotogrāfijās, es redzu tikai un vienīgi priekšgalā vienmēr mammas māsas un mammu pati. Mammu pati, jā. Sārkam baļa roze auga, liela mēža maliņā. Tēc mūsiņā noplūc rozi pārnesā. Sētiņā brālīt jājā uz kariņā nepuškotu cepurī. Brālīt jājā uz kariņā nepuškotu cepurī. Lūk, un tad redzot, ka mamma prot saimniekot, skola viņu virza uz Talsu mājturības skolu. Viņa pabeidz un sāk strādāt pūņu skolā par saimnieci. Nu, iemācās arī šūt. Šūt viņa iemācās 18 gadu vecumā, jo man šķiet tālī laikā lauku jaunavai, tas bija, nu tā, ļoti vajadzīgi un piedienīgi. Tas jau bija, tā teikt, tikumīgi. Nu, mamma to, protams, iemācījās izcili. Saulī laukā ejam, tīrumus un tāzusāt, drīzi darbam blakādējam, Vārēs augļus sārēdēt, līdz ar sauli mūsu gaitas pašķīrās un soli iet. Mūsu jaunās sirdīs raitās, līdzi ziet, kad brūvās ziet. Mūsu jaunās sirdīs raitās, līdzi ziet, kad rūvas ziet. Šie darbīgie skolotāji nodibina pūņu jaunatnes savienību. Tiek pat izšūts karoks, bērni paši, jaunieši paši šo karogu šuj, kas vien prot un var. Un lūk, šajā jaunatnes savienības ietvaros ir mazpulki,
ir koris, ir teātris, ir deju, nu, kā es jums pateiktu, tur deju pulciņu par tā nevar teikt, bet nu, mācīt dejas brauc šiem jauniešiem pat Milda Lasmane. Jaunatnes savienība, karoks, viņu pašu roku darbs, šās jaunatnes. Redziet, priekšā sēž visas trīs, ir četras tātad meitenes un trīs no viņām ir māsas. Mamma un divas jaunākās māsas. Man ir fotogrāfijas, kur Milda Lasmane tieši mammas kāzu laikā uz mammas kāzu fotogrāfijas, ja, un viņa pat ir veidojusi, lūk, tur ir mammas kāzu fotogrāfija, veidojusi šo plīvuru, tas ir Mildas Lasmanes roku darbs. Kāzas notiek skolā, pūņu skola. Vedējos ir Valdemāra pils galva birns ar kundzi. Sēž deju skolotāja Milda Lasmane, mazpulku inspektors un mazpulcēni. Jā, lūk. Tātad šiem darbīgajiem cilvēkiem netiek liekta mūsu latviešu izcilo cilvēku, izcilo mākslinieku, nec padoms, nec informācija, tā varētu teikt. Nu, teātris vienkārši ir izcils. Vienkārši, es jums pat nevaru izteikt, skatoties uz tām fotogrāfijām. Es brīnos, kur tādas dekorācijas. Nu, vienkārši profesionālas dekorācijas, ja? Un visi tērpi, nu, nav tā, kā tikai kaut ko uzvelk mugurā, lai nu, kaut cik necik atbilst tam tēlam, bet vienkārši, nu skaistas. Nu, tāda. Es tā domāju, priekš tāda maza pagasta, nu, tas bija vienkārši izcili, jā, vienkārši izcili. Pēc māsiņa dārziņā, puško brāļa cepurī, pēc māsiņa dārziņā, puško brāļa cepurī. Brālīt jāja uz kaliņu, nepuškotu cepurī. Brālīt jāja uz kaliņu, nepuškotu cepurī. Ar vīru, kur viņi iepazinās un aizprecējās arī uz citu pusi? Nē, ar vīru iepazinās turpat pūņu skolā. Jā. Un vienu vārdu sako, tēvs viņu noskatīja. Tēvam jau bija 31 gads, kad viņi aprecējās. Viņš bija kalnu mājas īpašnieks un saimnieks. Nu, lūk, saimnieces nebija un tā. Mamma tika noskatīta. Un 39. Gadā mamma ienāk Valdemāra pils kalnos. Un tā ar šīm mājām ir saistīta viņas dzīve visu mūžu. Otrie vispārējie dziesmu svētki esplanādē Rīgā. 31. Gads. Anna piedalīsies 1931. Gada latviešu dziesmu un deju svētkos. Un ar dziesmu bija saistīts viss viņas mūžs. Dziedājus ir, kā viņa pati saka, jau no maza no maza, jā. Faktiski es... Jāvāc. Bija jāvāc mazākie brāļi un mās. Jā. Un ar tiem jau vienmēr, un mamma vienmēr ja mums bija vairāk dziedā. Paps, kad reizu rājas, saka, nu, cūdiem, saka, tā kā nevar aizklausīties. Ko, es atcerējos diviģents. Melngāļas kauniņš, tad bija, kauniņš man tic patika. Bet, Interesants cilvēks bija. Un visvairāk apmina to, ka
mēs jau nebija redzējuši tāds liels diriģents augot. Un mūsu diriģents tikai to roku vien, saka, jau diriģents ar to roku vien, ko, bet diriģents jau tur lēkā tā, ka sienāk. Un tad mums visiem bija jāsmējies, tad viņš nevarēja paziedāt. Nu, kā tad ar to melngaili bija, ka tam melngailim bija tik? Tā liela balsa, jā. Kā tas skaļums, ka pirmu reizi, ka laikam es nezinu, kā tas bija. Un visu, ka ņem un tā pilā savu lielo balsu, ka... Visiem kuram, kurim cauri, jā. Visiem cauri, nemaz nedzīvi, bet viņi viendzīvi. Un kurš tad bija tas, kas jūs dziedājāt igauņu himnu, un kurš tur teica, kā jūs tur man dziedat? Jā. Kas tas bija padirīt? Tas arī bija melngails? Lējā minna Kārlis gaida. Nu, kā jūs tur man dziedat, bet tas bija melngails, kas to saka? Jā, melngails. Eilējā mījā ieltel, jā, tādi tur tie vārdi bija, jā? Eilējā mīm nekādi. Nē, mamma, tas jā, bet kādi tie pareizie vārdi ir? Eilējā mīnā ieltel. Mījā ieltel, jā, tā varētu būt pareizi, jā? Nu, un diriģents saka, nu, kā jūs tur man dziedat? Jā. Eilējā mīnā Kārlis gaida, jā. Auslodziņā dienā un zimtene bēg, bet rimnieku sapnis vēl atpakaļ vēd. Gadi aizvadīti ar savu smagumu, pārdzīvoti divi kari, izsūtījums un šķiršanās no tuviniekiem. Dzimten, ilgas Latvietis ikdienu vārdā, ticot, kā es tumsas pie gaismiņā krātā, un izzudīs murgi, un zārus liaks, biesas indzis līdzens, baltais atmiņu smiegs. Jā, Sibīrijā pavadījām 8 gadus. 8 gadi man bija, kad es pārbraucu mājās. Es piedzimu Sibīrijā. Dažas dienas pēc nomitināšanas. Lielā augstumā, uz grīdas salmos. Un, ja nebūtu šo palīdzīgo līdzcilvēku tuvums, jā, un klātbūtne, jā, tad es nezinu, kā varēja beigties šī dzimšana, bet nu, par cik sievietes bija ļoti uzņēmīgas un ļoti tādas labestīgas, jā, tad mani satina un tā es tur izaugu. Kad atbraucu no Sibīrijas, nu, pie vecākiem, kad es dzīvoju, mazie vēl pēc mani, 6 māsas dzimušas. Un tad jau ar tiem bērniem bija jādzīvojies. Kā bija, un dzīvoju, un māte vienmēr palielākai daļai, kad bija laiks aut stelles, un tā viņa dziedāja, un mēs pie bērnu trauli nevīdz. Nu, un ko tu teici, ka kaut kāds jātnieks, kas tad tas ir par laiku, ka tu jātnieks atceries kaut kāds? Jā, nu tas bija, ka man var apmēram būt 5 gadi bija, kad es tos jātnieks atceries. Tie nāca no Ventspils, tev popi no Ventspils, uz Talsiem. Un tā... Viņi kaut ko darīja, kā tad tur bija? Ka, saka, pa priekš jau nāca viens vāciets, un tas, saka, nu, tik daudz bija pa latviski mācīt, dzen iekšu go,
Govs ganos turpat kaut kur ir. Tā viņš to sauca. Jā, un tā es tos to vāciet atcerās. Jā, un ka nu nāc tas karaspēks, tad mēs trauks kā tik vien bija tie trauks spaiņi un baļiņas un lēju ūdeni. Lai karavīriem būtu ko dzert? Jā, un viņiem bija tā beķi trauciņi visiem pie jost. Un tā katrs, cik garam iedam, paspēja iesmelt, un tad viņi vēl paceļam iz, un tad uzsmēja to ūdeni. Es atpēju vienmēr pie to žokšu, jo es atmēju, un brālis bija tāds liels, tas man vārts, un tas nevar man savākt, tas ņem un sadukļa man. Es vien pie to žoku klāt. Grib redzēt. Grib redzēt, un to es atcerās. Tad varbūt tāpēc arī es atceries, ka bieži man stāstīja, kad es laikam kā tur esi darījusies. Jā, mēs esam, viņi ir vairāk man, kārt man atkārtojusi un stāstījusi par savu dzīvi. Jā, kadreiz es te šuvu. Un tā viņi man runāja un stāstīja, tā kā es pārzinu, var teikt, katru dzīves lapusi, un tad tas notikums ir tāds, ka vācu laikā tā tad ir šie vācieši mājās, ja, un karam beidzoties nāk karaspēks, vācu karaspēks nāk uz šīm mājām, ja, un ja nebūtu šo vācu virsnieku, tad varēja notikt, nu, tiešām briesmu lietas, jo tie, kas nāca no kaujas laukas, tie jau neskatījās, ja. Ne pa labi, ne pa kreisi tie jau vairs nebija, kā saka, cilvēki. Nu, lūk, un tad šie vācu virsnieki, kas atradās mājās, vienvar sakot, paglāba gan mājas iemītnieks, gan vispār mājas, jo neļāva palikt šim karaspēkam kalnos. Lūk, tāds tas viens gadījums ir. Nu, nu tad, kad ienāk jau krievu karaspēks, tad atkal kalnos ir štābs, krievu armijas jau štābs, par cik ir šis telefons. Ja, nu tad jau, protams, ir cita dzīve. Ja. 41. Gadā jau netiek aiztikti zemnieki. Tēvs 48. Gadā iestājas kolhozā, bet 49. Gadā viņš tiek izvests. Kaut arī viņš nav budžu sarakstā, viņam nav tik daudz zemes, kā budžiem vajadzētu būt, bet mana doma ir tāda, ka vienkārši pietrūka vajadzīgais cilvēku skaits, un nu tad lūk ņēma arī kas pa ceļam. Un izšķīra vai? Nē, palikām kopā, jā, palika ģimene, palika kopā. Un mūs aizveda uz Tomskas apgabalu, Krivašenskas rajonu, Starā Sainākavas sādžu. Tur es arī tātad piedzimu. Un ārais nogulīs, un prāvēs ānu meklēdams, zem dāzā aizmizīs, pat laiku nejūzdams. Grūtības Annai nav likušas zaudēt dzīves prieku. Jaunībā vietējā teātra pulciņā viņa nospēlēs galvenās lomas Blaumiņa lugās, Skrodardienas Selmičos, Ugunī un no Saldinās podās. Saimniekojot tagadējā Talsu novada kalnu mājās, Anna bijusi izslavēta maizes cepēja. Vispār visu mūžu mamma ir cepusi maizi, un tā ir bijusi visgaršīgākā, kādas vispār sēdus pasaulē. Ir cepts gan uz bērēm, gan uz kāzām, un ir viens tāds pat gadījums, ko es gribu atcerēties, ka lūk, uz kāzām izceptā maize ir līdz 12. Apēsta, un
kāzu saimniece atskrien pie mammas naktī un saka, glāb, nu, veikalā maizes vairs nevaram dabūt, bet tava maizīte ir apēsta. Un tā mamma ceļas augšā un naktī izcerp šo maizi, lai uz brokastu laiku atkal ir kāziniekiem. Dāls Pēteris ir apguvis, tā teikt, mammas cepšanas mākslu, jā, un viņam ir, viņš ir ceptuvis īpašnieks. Un cep maizi zemnieku saimniecībā pūpoli. Vai mamma pati viņam mācīja? Jā, viņš, nu kā es varētu pateikt, viņš tieši biznesu uzsāk un veiksmīgi uzsāk ar tā mammas senajām receptēm. Tas viņam bija tāda, tā viņam bija tāda svētība, jā. Un tā ļoti garšīga maize, žēl, ka man nav šobrīd, kas, ko es varu pacienāt, bet nu tā tiešām garšīga. Tā ir rudzu maize vai? Tā ir gan rudzu maize, gan dēlam viņi saucās svētku salckā maize. Lūk, par to es arī jums stāstīju tajās kāzās notikumu, jā. Un no, tā bija ļoti garšīgi, ļoti. Sārkam baļa roze auga, lielā mēža maliņā. Tēc mūsiņa noplūc rozi pārnesā pārstētiņā. Mana dzīve tik cieši ir savījusies ar mammas dzīvi, ka man brīžam pat šķiet, ka es esmu dzimusi ar viņu vienā laikā. Jo nav bijis pārāvuma. Es tiešām neatceru, ka mēs būtu dzīvojuši šķirtas. Un tad, kad nomira tēvs, mammai bija izdevība vēlreiz iziet, ja tā var teikt, tautās, bet viņa palika kopā ar mani, jo man jau bija bērni, un viņi ir veseli pieci, un tā viņa palika ar manim kopā un palīdzēja man viņus izaudzināt. Tā kā viņi ir mācīta saimniece, ja tā var teikt, ja, tad visu mūžu viņi ir par kādu rūpējusies, nevis neklātienē, bet tiešām visu laiku vārdu pilnā nozīmē strādājusi un rūpējusies un gādājusi par mums visu. Dievi, tu esi liels un labs, pilkoņi stipri. Un gari. Kā diena tu sniedzies tev ar mākoņi, tu visus nograudi pilāri. Visgarāko liepu pagalma un starku un janku un mani arī. Dievi, man tagad nu mēdziņš nāk, jo tiecenis krāsni kai gurdi nāk, kad aizmikšu. Būsi tik labs, tak vai nē? Man dārza zem ābeles dobīte, tur, kur tas iesprausais kaldiķīts, viens, kur zirnīt iestādīt. Un kamēr es pats būšu apgulies, viņš gribēs uzvīkt un paaugties. Bet zeme tik cieta, un viņam var būt zaļo galviņu pacelt būs grūt. Tā dieviņ gan tev jāpalīdz. Bet ja zaķīts atnāk, tu nelaist klāt. Rīt gribu, ko labu tev izdomāt. Kā veļās nu miedziņš mīgs, smaržīgs, balts, tik saki viņam, lai augla visauts. Dod dzimu, dziedot augu, daļā dziedot augu, dziedot mūžu nocīvoj. Ja vēlies būt vairāk kā citi, tu vari kļūt vairāk. Saņemies, rīkojies, tev viss izdosies. Vairāk kā citi.
Sveiki, skatītāji! Mani sauc Toms. Es esmu jaunais raidījuma vairāk kā citi vadītājs. Un man ir šis tas, ko jums parādīt. Domāju, ka ne tikai es, bet arī citi ogres iedzīvotāji ir redzējuši puišus, kuri ielās met kūleņus, lec no jumtiem un pārvar dažādus šķēršļus ar interesantām kustībām un trīkiem. Kur viņi ir palikuši ziemā? Viņi cītīgi trenējas un trenē arī citus. Es jūs vēlētos iepazīstināt ar Rihardu. Labdien! Rihardu, pastāsti nedaudz par to, kas te notiek. Un pastāsti... Te notiek trikinga treniņš, trikinga nodarbība. Trikings tā ir tāda sporta disciplīna, kur ir vienkārši miks. Tas ir cīņas mākslas kopā ar breakdance un laikam bišķiņ dejām, bet un arī tur iekšā ir akrobātika. Tas viss vienkārši ir tas vairāk laikam pat kā māksla. Vienkārši dari to, kas tev ir iekšā. Vienkārši parādi. Tas pats kā uzzīmē kaut kādu gleznu, bet vienkārši tu to parādi ar savu ķermeni. Īstenībā es sāku trenēties ar visu šitādu ekstrēmu sporta veidu kaut kur jau 5-6 gadus atpakaļ. Vairāk sāku ar parkūru un freerunu, bet tagad laikam tikai pēdējo gadu sāku nodarboties tikai ar trikingu. Piemēram, parkūrā un freerunā tu vienkārši skaties kaut kādus video un attēlo kustības. Bet te vienkārši tu atnāk uz zāli un esi pats ar sevi treniņā. Nezinu, man tas ļoti patīk. Vienkārši te ir viss atkarīgi tikai no tava spēka un no tā, kā tu domā, ka tu vari kaut ko uztaisīt, nevari. Tas nav tā, ka, piemēram, tu uzkāp uz kaut kādu lielu augstumu, uz kaut kādu tur otro stāvu uz jumtu un uztaisīt salto. Te ir viss atkarīgi tikai no tevi. Nav tā, ka atkarīgs no augstuma. Vari tu kaut ko izkracīt vai nevari. Vienkārši rādi savu stilu. Kā jūs nonācāt pie tādas domas un idejas, ka vajadzētu rīkot pašiem savus treniņus? Tas ir diezgan viegli. Sanāca, jo vienkārši mums gribēs vairāk cilvēkus ar to nodarbojas, jo manuprāt, tas ir ļoti pozitīvs un ļoti foršs sporta veids. Un vienkārši gribēs vairāk pozitīvus cilvēkus, kurus trenēsies kopā ar tevīm. Tāpēc mēs gribējam attīstīt ne tikai ogrē, gan visā Latvijā to trikingu. Kāda ir tavi nākotnes plāni saistībā ar šo sporta veidu? Pirmkārt, trenēties. Piemēram, pēc gada, lai mēs rīkotu pat jau sacensības, lai cilvēki zinātu, ka tā sporta veids ir, jo ļoti daudz cilvēku vispār nezin, ka kaut kas tamlīdzīgs ir. Visi domāju, tas ir breakdance vai kaut kas tamlīdzīgs, bet tas nav, tas ir trikings. Es vēlos uzdot arī pāris jautājumus otram trikinga trenerim Vadimam. Čau, Vadim! Čau! Kā iet? Labi! Kā sokas ar treniņiem vispār? Vispār ļoti interesanti, jo tagad maz cilvēku, bet tas sanāca daļa slimības. Un var iemācīt katram to, ko viņš nesaprot. Piemēram, katram individuāli var paskaidrot, kas viņam nesanāk. Kad bija no sākuma, pirmais treniņš bija 15 cilvēki, bija baigi daudz. Un nevarēja tā paskaidrot. Skaties uz vienu un redzi, bet nevari paskaidrot, ja paskaidrot vajag vēl kādam citam. Tagad vēl tā būs, ka sadalīsim uz divām grupām, tāpēc būs labāk paskaidrojami treniņi un vairāk varēs ielikt katrā cilvēkā laika un spējas. Vai vispār ir viegli būt trenerim un vai vispār ir viegli kādam iemācīt kaut ko tomēr salīdzinoši tik sarežģītu? Man, piemēram, tas ļoti patīk, tāpēc man liekas, ka tas ir viegli. Man patīk kontaktēties ar cilvēkiem, mācīt kaut ko jaunu. Vēl katram cilvēkam ir kaut kas iekšā, vienkārši vajag pateikt to viņam. Katrs ir individuāls, jāattīst to. Viens kārš! Šo sporta veidu sāku nodarboties, kad man parādīja to draugi internetā. Es tās biju, wow, viņi māk backflipu un jāiemācās arī. Es nodarbojos ar futbolu tajā brīdī. Man sanāca tā, ka man baigi ātri tas
sanāca tāpēc, ka kā es biju stiprs, domāju, tas ir ļoti viegli, nebaidījos no tā. Jūs gribat iemācīties to, ko mēs mākam, nāciet pie mums. Malkalnas iela 34, Braumans Academy un Neon Class. Mēs esam vairāk kā citi. Ja vēlies būt vairāk kā citi, tu vari kļūt par vairāk. Saņemies, rīkojies, tev viss izdosies. Vairāk kā citi. Aptuveni pirms pusgada raidījumā Vairāk kā citi tapa sižets par soļotāju Agnesi Pasteru. Tas notika nedēļa pirms starta pasaules čempionātā Korejā. Šoreiz devos pie viņas uz treniņu, lai noskaidrotu, kā ir izmainījusies viņas dzīve pēc pasaules čempionātā izcīnītās 28. Vietas, kur deva viņai iespēju doties uz Olimpiju. Jā, jūs nepārklausījāties. Agnesi Pastera ir vēsturē pirmā no Latvijas sportistiem, kura piedalīsies olimpiskajās spēlēs. Čau, Agnesi! Čau! Kā tev klājas? Tagad labi! Tagad labi! Saka, lūdzu, kā vispār ir izmainījusies tavu ikdienu pēc starta pasaules čempionātā? Īstenībā tieši izmainīsies ikdiena nav, bet es domāju, man galvā ir kaut kas izmainījies. Saka, lūdzu, kā varbūt atšķirās sagatavošanās process, piņemsim pasaules čempionātam, un kā tu tagad gatavojies olimpiādei? Es esmu sapratis uz dažas kļūdas, un mēs kopā ar treneri veidojam tādu tā kā nedaudz izmainītu režīmu. Un tas plāns ir nedaudz savādāks, tāpēc, ka arī sacensības pirms olimpiādas ir savādākas nekā pirms pasaules čempionāta bija. Ja pirms pasaules čempionāta divas mēnešus man vispār nebija sacensības, bet tagad man ir katru mēnesi vismaz vienas sacensības un vairāk. Bet. Un arī treniņu nometni plānojam Kalnos mēnesi pirms olimpiādas. Un kāpēc tieši Kalnos? Nu, tas ir izturības sportveidiem ļoti labs, tāds kā trenējošs efekts, tieši retirētais gaiss. Vismaz 2000 virs jūras līmeni, tad tas ir, tas dod diezgan spēcīgu efektu asins sastāvam un vispār izturībai. Saka, lūdzu, kas varbūt tev pietrūks vai tavā pieredzē vai fiziskajā sagatavotībā? Es domāju, viens no iemesliem ir pieredze, jo lielā sacensībā vienkārši tā parastā sacensība pieredze nedar vispār. Tur ir pilnīgi cita atmosfēra un cits līmenis. Un arī man nedaudz patraucējies nedēļa pirms sacensībām, nedaudz satraumējos. Tepat pa akmeņainajiem ceļiem ogrē, un tur man vienkārši vienu brīdi jau domāju, ka varbūt vispār nevarēšu startēt. Bet tomēr, pateicoties gan ogres ārstiem, gan tur uz vietas mūsu olimpiskās vienības ārstiem, tad tur izdevās savākties startam un nostartēt. Un es domāju, tas arī bija galvenais iemesls, tas, ka es nedabūju pēdējā nedēļā tādu maksimālo formu. Fiziskā sagatavotība noteikti bija. Iepriekš bija plānotas uz daudz augstāku rezultātu, bet es domāju, galvenokārt arī pieredze. Pieredze tieši tāda augsta līmeņa sacensībā. Un arī tur bija laikapstākļi tāda neprognozēja. Man nav arī pieredze tādos laikapstākļos iet, jo tur bija tāda, nu, pirts, teiksim, tā, 30 grādi un ļoti liels mitrums. Tā kā tur nebija viegli. Es domāju, noteikti nākamajās sacensībās cīnīšos daudz augstāku vietu. Nedaudz vairāk par 8 minūtēm šī ir tev no pirmās vietas, vai tas vispār tādā soļošanā un tādā distancē ir daudz? Tas ir daudz. Nu, tas ir vairāk kā kilometrs, pusotrs kilometrs. Kā vispār tev bija viegli nonākt līdz finišam? Nebija kaut kādā brīdī doma, ka tu varbūt nespēji un grūti tomēr ir soļot? Nu, ņemot vērā to, ka ātrums nebija tāds, kādam es biju gatavojusies, tad es vienkārši psiholoģiski jau visu laiku stāstīju, ka tas nav tas, pie kā man vajadzētu tur padoties vai kaut kā tā. Izmantoju visus iespējamos līdzekļus, lai atvēsinātos. Un ļoti skaistas bildes, kā es ar švammu spiežu sejā. Internetā ļoti labs var atrast. Jā, un ņēmu ledu katrā aplī no galdiņa. Ļoti labi palīdz turot rokās ledus gabaliņus karstā laikā. Katrā aplī treneris varēja iedot padzerties, vai arī varēja paņemt ūdeni no speciālā organizātora galdiņa. Vieglāk ir soļot konkrētas aplis vai vienu lielu apli? Nu, sacensībās noteikti tad, kad ir pa mazākiem apļiem, jo tad var kontrolēt ātrumu, redzēt uzreiz, ja pazūd ātrums, arī treners var kontrolēt. Nu, katrā aplī, sanāk pus aplī, viņš tur apmēram stāvēja, katrā divreiz aplī varēja pateikt, nu, uzmundrināt tomēr un tā. Un arī skatītāji ļoti palīdz.
tur bija daudz atbalstītāji, gan vietējie, gan no mūsu komandas pārējie vieglatlēti un tā. Tas ļoti palīdz. Bet treniņā man patīk labāk iet pa kaut kādu garo treniņu pa vienu gabalu, piemēram, no Ķeguma līdz Daugmalē. Tas ir cik kilometri? No Ķeguma līdz Daugmalē. Vakar gāja 20. Bet, nu, ja no Hesa līdz Hesam, tad 34 var savākt. Pastāsti, cik tev ikdienā ir treniņi, cik bieži un cik gari? Normāli ikdiena ir tāda, ka man ir divi treniņi dienā, es nāk 14 treniņu nedēļā. Dažreiz dažādu apstākļu dēļ sanāk varbūt arī mazāk. Ja, piemēram, uz skolu jābrauc vai kaut kas tāds, vēl patraucē. Bet, nu, un cik laiku aizņem, garākais treniņš ir, nu, varbūt 3,5 kādas stundas, kad ir garais kā 30. Vai arī manēžā mums tā kā parasti 2 stundas ir ar visiem vingrinājumiem, visādiem iesildīšanās un atsildīšanās uz kaut kā tādu. Parasti tā rēķina kādas 4 stundas vidē dienā. Kā neliela piebildīta, pieminēja arī skolu. Pastāsti, es saprotu, ka tu studēji. Pastāsti, par ko tu studēji. Es studēju medicīnas inženieriju un fiziku Rīgas Tehniskajā universitātē. Šobrīd 4. kursā, bet, nu, plānoju atlikt, sadalīt uz garāku laiku. Pastāsti, kāds ir tavs noslēpums un kā tev izdodas apvienot tik nopietnus treniņus soļošanā ar studijām? Nu, man liekam, jāpasakā saviem vecākiem, ka man diezgan viegli padodās kaut ko iemācīties. Un arī, nu, man treniņi tomēr ir galvenais un skola bieži vien prasa pagarinājums sesijā un tam līdzīgas lietas. Arī ļoti pretim nākoši ar tevu vadību. Tagad es esmu izvirzījis savā plānā iekļūt no 10. līdz 20. vietai. Un tas tāds visai aptuvenis mērķis. Bet, nu, es vēlētos uzstādīt savu personīgo rekordu olimpiskajās spēlēs. Un tad jau redzēs, cik augstu vietu tas dos. Kāds šobrīd ir tavs personiskais rekords šajā distancē? Tagad mans rekords ir 1:31 minūte un 25 sekundes. Līdz Latvijas rekordam pietrūkst 23 sekundes. Jā, tagad es braukšu uz nometni Portugālē, kārtīgi patrenēšos un pēc tam piedalīšos sacensībās Šveicē. Starptautiskās ļoti tādās populārās augsta līmeņas, tur daudz sportistu piedalīsies, un tas būs 18. martā. Soļošana ir ļoti individuāls sportveids, un katrs var parādīt to, uz ko tieši viņš ir spējīgs. Jo daudz sportveidi ir, kas ir populāri ogrē, piemēram, komandas sportveidi. Tur ir atkarīgs no komandas, no tieši no tās dienas veiksmes, no pārējo dalībnieku sagatavotības un noskaņojuma un vispār pretiniekiem un tādām lietām. Soļošanā viss ir atkarīgs no tā darba, ko tu izdari treniņos. Un arī kā sagatavojies sacensībām. Manuprāt, arī ļoti interesanti sevi pārvarēt. Kā jūs vērtējat Agnes sniegumu pasaules čempionātā? Pasaules čempionātā jābūt viss bijis tā, kā mēs bijām iecerējuši. Vismaz pa 10 vietām varēja labāk iziet. Bet, nu, sports ir sports un nekad neviens pret traumam nav nodrošināts. Un kā vispār Agnesē šobrīd sokas ar treniņu programmu un ar izpildīšanu un vispārējo? Kaut ko prognozēt ir ļoti, ļoti grūti, bet, nu, es viņai saku tā. Galvenais, lai tev pašai pēc sacensībām nebūtu kauns, ka tu kaut ko neesi izdarījis. Galvenais ir jādara viss, cik tu esi spējīgi un ko tu esi varējis izdarīt un ko tu vari izdarīt. Un ja tu to izdarīsi, tad nebūs pašai kauns par rezultātu. Laikam tie vingrotāji iemācīja. Es esmu vairāk kā citi. Un tā nu mūsu raidījuma otrais sižets ir noslēdzies. Paldies, ka skatījāties. Jāatzīst, ka šis bija ļoti sportisks raidījums. Taču nākotnē pievērsīsimies arī citām tēmām. Tiekamies jau pēc divām nedēļām.